Re, viss ēters ir te! Sākusies senioru vakcinācija pret COVID-19 ģimenes ārstu praksēs. Un līdz šodienai palielinājies to ģimenes ārstu skaits, kuri piekrituši piedalīties vakcinācijas procesā. Pašlaik to dara, vai tuvākajā laikā sāks darīt, 573 ģimenes ārsti visā Latvijā. Kā aizvadīt pirmā vakcinācijas diena ģimenes ārstes Sarmītes Veides praksē un ko saka citi ārstes kolēģi? To stāsta Vita Ansrate. Viss ir kārtībā, jā, lūdzu, nākat, jā. Pensionāra Aina Karpoviča ir viena no pirmajiem senioriem, kas Sarmītes Veides ģimenes ārsta praksē Rīgā saņem poti pret COVID-19. Es pati visu mūžu esmu medicīnas darbinieks bijusi. Strādājis pat epidemiologu palīgu, tā kā man nebija ko domāt. Ir, kas piekrīt, bet ir arī tādi, kas man ir atbildējuši man, kāda tumsonība, ko es varu darīt, ir tāda. Brīnišķīgi, tagad ko es varu? Gribas dzīvot vēl kādu bišķi. Ja jau pats valsts prezidents ir potējies, vakcinējies, tad es domāju, ka man arī tas būs jādara. Sarmītei Veidei ir divi palīgi, tāpēc vakcināciju varēja uzsākt raiti un bez aizķeršanās. Poti saņemt pieteikušies ap 100 pacientu vecumā virs 70 gadiem. Vēl nav informācijas par tiem, kas zvanījuši uz bezmaksas tālruni vai pieteikušies rindā internetā. Uz rītdien mums ir atkal 10 cilvēki, bet mēs esam pierakstījuši vēl divus liekus gadījumā, ja kuriem ir lūgts, ja paliek kāds, pat sakot, ja kāds neatnāk, tad mēs zvanām nākamam rindā un viņš būs gatavs atnākt pie mums apmēram stundas laikā vakcinēties. Parasti tie cilvēki ir kaut kur tuvāk pie dzīves vietas. Tikmēr laukos vairāk ģimenes ārsti iegādājušies papildu mobilo telefonu pacientu uzrunāšanai un aicinājumus pieteikties izplet arī vietējos laikrakstos. Kā šorīt raidījumā Rīta panorāma norādīja ģimenes ārstu asociācijas valdes loceklis Pauls Princis, esot satraukums par to, kas notiek, kad kāds seniors vakcinēties tomēr neatnāk, lai vakcīnu devas neietu zudumā. Ļoti loģiski būtu mums rīkoties operatīvi, un ja nu gadījumā mums ir atlikusi kādu vakcīnu, ka mēs varam arī varbūt paņemt kādu personu, kas ir aktuāli atnākusi, kura piekrīt vakcinēties, kura ir šīs kroniskās slimības, ka mēs varētu viņu paņemt tai brīdī. Vita Anstrate, Anastasija Djakonova un Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.